Mans vārds ir Miķels Baštiks, un šis ir Esketik podcasts par dizainu, par zīmoliem, par biznesu. Un šajā reizē mūsu viesis ir Jānis Šipkevičs. Runājam par radošu procesu, par idejām, par disciplīnu un par to, kā šīs radošās idejas aiznes līdz īstajai auditorijai. Pirmais jautājums, ko es gribēju tev jautāt, kā tu vispār skaties, vai mūzikas grupa vai mūzikas zīmols, tas ir bizness vai tas ir māksla vai... Kur tu atrodi to atbildi priekš sevis? Kas tas priekš tevis ir? Man mūzika ir mans darbs. Un, droši vien, tas ir kaut kas pa vidu. Tas ir tāds zelta vidusceļš, kur es esmu atradis, lai es varu darīt to, kas man patīk, bet lai es varu arī, lai es varu dzīvot. Un man nav jādara cits darbs, lai es varētu nodarboties ar mūziku. Tā tāda īsā versija. Bet tā viena... Lieta, kas noteikti ir svarīga, ir kaut kāda disciplīna, kad, ja tas no tavu hobiju kļūst par tavu darbu vai tavu profesiju, un tu gribi to darīt profesionāli vienalga. Varbūt tūkstots citiem cilvēkiem tas ir hobijs, daudziem patīk dziedāt, bet priekš tevis tas ir darbs. Un kas ir tā atšķirība, kas nošķir to, ja tu esi profesionāls savā radošajā izpausmē, vai vienkārši 10 000 cilvēkam vienkārši patīk muzicēt vai taisīt mākslu? Es domāju, ka tev vienmēr ir. Tāda mūžīga svēršana viena un otra puse, tas, lai nevienmēr pārvērst jebko, ko tu dari maksimāli profesionālā formā, ir uzvara. Jo bieži vien, es domāju, ka cilvēks sākot savu sirdslietu, atrodot to atslēgu, kā viņš ar to var arī dzen būt noderīgs, lietderīgs un arī dzen nopelnīt ar to, viņš pārvērš to formā, kura... Principā pēc gadiem vairs ne tuvu nav tas, kur viņš sāka un kamdēļ vispār bija šī lielā vēlme mainīt, skaļi sakot, pasauli vai ideāls vai priekšstats par to, kas ir tas, ko mēs varam sagaidīt, piemēram, no mūzikas vai no dizaina vai no iepakojuma, kas tas, ko tas mums nozīmē un kādu arī vēstījumu tas nes. Un, protams, arī veidojot mūziku, ja mēs runājam, piemēram, par instrumentiem, kas ir mana pamatdarba vieta, ir, mēs domājam par to, kam mēs to adresējam, un tā ir viena no manām šķautnēm, no manām mūzikas intereses izpētes sfērām, bet, teiksim, šajā ziņā mēs domājam par to, ka ir adresāts, kam mēs šo ziņu nosūtām. Tātad citāts dizainers Pols Rents, un viņam ir tāds slavens citās, kur viņš saka, ka necenties būt oriģināls, centies būt labs. Mm-hmm. Ar to domu, kad centies vairāk domāt par to gala lietotāju, tam dizainam nevis savu pašizpausmu ielikt tajā dizaina darbā. Yeah. Tas kaut kas nedaudz, ko tu arī saki. Kur tu tad redzi, tu domā ar savu grupu vai savu darbu vietu instrumenti par to auditoriju, mm-hmm. bet, protams, ka tev kā radošam cilvēkam ir vēlme tur oriģināli izpausties. Kā tu priekš sevis atrodi to robežu starp to, kas ir vajadzīgs auditorijai, kas ir vajadzīgs tev? Pretēji, varbūt priekšstatam par to, kas ir oriģināls cilvēks, nu vismaz es par sevi kā cilvēku, kurš ir par to domājis un tā kā lauzis pats savus iekšējos šķēpus un meklējis un noliedz sevi un tā kā gājis atkal citā virzienā un tad atkal citā es esmu atradis to, ka principā jo vairāk tu esi tu pats, jo interesantāk vispār ir iespējamība kādam, ka kādam varētu tas nozīmēt kaut ko vairāk nekā tikai skaņu vai tikai bildi vai tikai koncertu. Un principā, jo vairāk tu par to domā, jo vairāk tu par to arī izzini, jo vairāk nāk apstiprinājumi. Un tas, protams, ir arī lielākais izaicinājums, jo katram mums ir šis šaubas par sevi. Man tāpat ir iekšējs arī liels noliegums domas par to, ka man vajadzēja to izdarīt labāk un šo izdarīt labāk. Es nedaru to un es slinkoju ar to. Es dzīvoju katru dienu. Bet ir tie labie brīži, kad tu kā centies sadraudzēties ar to savu iekšējo es. Un tie ir tādi svētīgi momenti. Kaut kā, es domāju, skatoties to, ko jūs darat un ko tu dari ar mūziku, man ir tas priekšstats radies, ka jūs spēja to savu autentisko ikdienas sajūtu nolikt kaut kādā brīdī malā un būt profesionāli, tad, kad ir jābūt skatos, ja cilvēks atnāca koncertu,
Viņš, dažien, viņam vienalga, ka tu esi autentiski noguris vai tev ir bijis slikta diena. Viņš principā sagaida, ka to, ko viņš ir redzējis trīs reizes, viņš arī ceturtajā reizē to pašu kvalitāti saņems. Nu, darbā ir divas fāzes. Un pirmā ir tā, kurā ir noteikti šis autentiskums nepieciešams. Un tur var būt nogurums vai tur var būt, tur var būt tukšums, tur var būt sēras un tur var būt... tā kā bērnišķīgs prieks, un tur tas viss ir nepieciešams. To visu ir jājauc kopā, lai kaut kas tāds, lai kaut kāda jauna vispār viela rastos. Un pēc tam ir tā otra fāze, kad tas iezis jau kļūst par kaut ko tādu fiksētu. Un tajā brīdī tev ir jāsāk tas nogādāt. Un principā tālāk jau tā ir tā kā... nu jā, tā ir konstanta kvalitāte, kam tam jābūt, un tam ir jābūt tieši tam, un arī tas ir tas, ko es esmu salīdzinoši nesen apguvis, ka es nedrīkstu arī mētāties no tā, kas ir šis, nu ja mēs varam to šajā birojā dēvēt par produktu, tad, ko mēs, tieksim, mūzikas studijā droši, nu, lai arī, nu jā, būsim atklāti. Tā tas ir, jā. Tas ir, tev ir jādod tas, ko tu esi apsolījis dot. Un citādāk tā spēle nav godīga. Nu, viņa ir varbūt godīga, bet viņa nebūs ilga. Un šīs attiecības ir ļoti svarīgi, manuprāt, uzturēt un būt arī atklātam un konsekventam. Ir divi tādi virzieni vai domas, ko saka, cevišķi, ka tu esi salīdzinoši vēl jauns un tā, ka sāc to savu ceļu. Viens tas virziens ir, kad saka, sako savai sirdī un kur ir tā tava deksme, un tad vienkārši dari to un tev viss sanāks, jo tev ir tas ļoti patīk un vienkārši dari to. Un tad ir otrs veids, kurš saka, nevis sako savai sirdī, bet vienkārši ņem vienu lietu, dari, iemācies prasmes un tad tā deksme tev atnāks pamazām un tev tu iemīlies to darbu. Es domāju, ka jebkurā jomā nonākot zināmā fāzē spēle kļūst interesanti. Un tas ir fakts. Un tas prasa pacietību tikt vienalga šīs tur ikoniskās 10 tūkstoši vai 40 tūkstoši stundas, kuras tu pavadi domājot un attīstot to prasmi. Un es domāju, ka katrs no mums mēs varam darīt ļoti dažādas lietas. Un mums ir spēja un potenciāls būt pārsteidzošiem ļoti dažādās formās. Jautājums, kas mums pašiem spēja radīt tādu azartu un deksmi un to gandarījumu sajūtu par to, ka mēs tur esam. Tas, kas man vienmēr stāv prātā, kad es domāju par tevi un instrumentiem, ir tas, ka... Un kādreiz likās, ka nu, mūziķi, viņi tā, viņiem skan visu laiku galvā mūziciņu, tad viņš laikam pieraksta, un tad divu gadu laikā ir savākušās tās 10 dziesmas, tad viņš izdod to plati. Kur pretī ar tevi esmu pamanījis, ka jūs paņem 2 nedēļas vasarā aizbraucat savu retrītu, 2 nedēļās ieslēdzaties, izdarat visu, kas jādara, un pēc tam tas materiāls ir gatavs, un to tad jūs pēc tam slīpējat un tā, bet tas, jūs spējat aizbraukt, koncentrēt, strādāt, nevis tur. Tas nav tā, ka es jūtos un es tagad noskaņojos un aizbrauc, bet jūs aizbrauc vesels bariņš ar cilvēkiem. Visiem ir jāspētnī brīdī safokusēties un iedot no sevis labāko, kas ir. Tas pirmais jautājums ir, kā tas ir iespējams, kā jūs to panāk, kad jūs varat aizbraukt visi, būt uz vienu viļņu, visi spēt radīt un saražot tik daudz materiāla tik īsā laikā. Protams, ka tajā brīdī nesāks viss no nulis. Tas ir brīdis, kad vienkārši mēs... Saslēdzamies visi trīs kopā, es, Gatis un Reinis, un mēs katrs nesam līdzi savu ideju vācelīti. Un šīs vācelītes tiek saliktas kopā, un mēs skatāmies, viens ir, nezinu, atradis vienu grāmatu, ko varētu palasīt. Citam ir kaut kādas 5 rindiņas, citam ir kaut kāds viens motīvs. Vienam ir kaut kāda ritma cilpiņa, citam ir kaut kāds viens albums, ko mums vajadzētu visiem paklausīties kopā. Tad vienkārši ir... sarunas, un tad mēs ejam pirtī, un tad mēs peldamies, un tad mēs ejam no rīta paskriet. Un kaut kā tas viss beigās ir kaut kas tāds, kas nu tā kā, jā, nu tā roku mazgā, un tad beidzot tās rokas satiekas,
un arī līdz galam, nu jā, daudz tuvāk iepazīstas. Un tad tā roka arī droši kaut ko ir uzdrīkts pierakstīt. Tādā nometnē, kur jūs esat vairāk cilvēku, un tu, nu, tev ir jādod laikārā idejas, un tā kā tu arī teici, ne visas daru. Un kā tu tiec, un jūs iekšēji, kā jūs tiek galā ar kritiku, ka jūs viens otram, kā jūs pasakat, šis šī nav laba ideja, vai šis nedara, vai nu, viens ir tā kritika, kas jums vēl ir iekšēji, kas varbūt ir drošāk, bet arī gribētu dzirdēt, kā jūs to risināt, un kā tiec galā pasam ar tādu jau plašāku kritiku no tādu lielāku loku. Nu, iekšēji, es domāju, ka mums jau ir diezgan laba pieredze, un mēs esam tikuši pāri dažādiem viņiem, un arī, dzen, nu, tādā iekšējā skolē, es domāju, ka mēs esam sapratuši, ka tas prasīja laiku, es domāju, arī, un, jo sevišķi grūti tas bija tad, kad mēs bijām tikai es un Reinis, un līdz ar to diva tā, no vienas puses tas varētu šķist, ka ir ļoti viegli strādāt kopā, bet no otras puses tas ir grūtākais, kas var būt, jo tā kā ir divas, stipras individualitātes, un ja viens pasaka, redz, kur man ir, otrs pasaka, klausies, man liekas, ka šis nē, tā sanāk, jā, šī pilnīgi frontāla konfrontācija. Tā kā, nu, tas, jā, tam ir liels potenciāls būt tā kā personīgam, tā kā, nē, tāpēc, ka man tā nepatīk. Un tā jau īsti, protams, kolektīvā visu izlīdzina šis trīkājas, jau šo muzikālais tripots, ja, un tādā ziņā tiešām viss kaut kā salikās kopā daudz vieglāk tagad risināt, mums ir vēl Gatis. Es saprotu, ka tiešām tas ir, kad es to dzirdu no jau kvoruma, man ir tiešām drošība arī vispār, es domāju, mēs esam kļuvuši daudz mazāk personīgi uztveroši savā iekšējā kolektīvā, jo ir liela cieņa par to, ka mēs vispār esam vēl kopā, mēs to tiešām lolojam šo savienību. Runājot par to ārējo kritiku, arī es domāju, ka tas ir līdzīgi, ka gadu gaitā tu attīsti attiecības ar vispār ārējo, kaut kādu ārējo balsi kā tādu. Ir kaut kāds posms, kad tu to ļoti uztver personīgi, un tev šķiet, ka katra tā balss... Daudziem, es domāju, ka bieži vien nav nemaz laika iedziļināties, un vienkārši tā ir kaut kāda pirmā doma, kas izskan, un lai tā būtu, un tā ir, katram cilvēkam ir tiešām ir tiesības arī izteikt savu viedokli, un es to cienu, un es to cenšos nepārdzīvot, bet arī saklausīt kādreiz, un bieži vien tajā ir liela daļa taisnības. Ļoti patīk vērot, ka katrai lietai, ko jūs darat, ir ļoti augsts profesionāls, līmenis, vai tas ir koncerts, vai tie tērpi, ar kādiem jūs esat uz skatos, vai tas vispār scenogrāfija, un, protams, arī pati mūzika. Un tad tādā radošā procesā ir sevišķi, kur tu pats viņu vadi, un tev nav klients, kurš saka, man rītdien vajag. Kā tu zini, ka tas profesionāli, nu, ka tu esi tāds perfekcionists un vajag profesionāli, un tā kā vienmēr var slīpēt vēl un vēl un vēl. Un es zinu, arī tu lasi šobrīd grāmatu, kas saucas Shipping Creative Work. Kā tu zini, kad ir tas radošais darbs, tagad jāliek punkts, un viņš ir jāsūt ārā, un kad ir vēl jāslīpē, un kad nav gana labi vēl? Allers šķiet, ka vēl varēja, protams, pieslīpēt, bet ir ļoti daudz ideju, kuras esmu noracis arī. Es zinu, ka vienkārši viņš tā arī nepiedzīvoja savu dienas gaismu, jo vienkārši kaut kā nesadūšojos, liekas, nav vēl īstais brīdis. Vai... Bet kopumā tas viss, kas nav noticis, ir... Manuprāt, kas attiec uz manām idejām, kuras nav ieraudzījušas dienas gaismu, ir tikai mans slinkuma rezultāts. Un arī tas ir būtisks aspekts un tāda vesela, jauna nodaļa manā dzīvē, kuras ļoti ar lielu cieņu un pietāti to uzlūkoju, mācos, tā ir disciplīnas mācība. Ko tu domā, kad tu saki disciplīna? Kas ir... Ko tas nozīmē praktiski ikdienā? Haos nav pati radošākā vide. Un es esmu sapratis, jo mazāk ir uz mana darba galda, jo vairāk es spēju kaut ko pats pateikt. Vai jo lielāk ir kārtība, jo pārsteidzošāks radošums vispār manī var uzplaukt. Jo...
iespējams, ka sākotnēji, es nezinu, nu, piemēram, 19 vai tur 20 gados tu esi gatavs uzņemt un tevi vēl neapjucina tas apjoms. Tu tā kā neaptveri īstenībā, cik pasaule ir pilna ar informāciju, viedokļiem, idejām. Es esmu sapratis, ka visu es nekad nespēšu uztvert, un es, ja es to uztveršu, es vienkārši sajukšu prātā, vai arī es vienkārši būšu nospiests no tā visa apjoma. Un tad tas, ko es cenšos darīt, ir teikt nē lietām, ko, jā, ko pēc tava ieteikuma klausoties Dereka Siversa idejās, un ne tikai, es domāju, ir daudzas mācības, kas tev to iedrošina saprast, ka sakot nē, tu saki jā kaut kam, ko tu tiešām vēlies, nē, atsījājot tās lietas, kas vienkārši nāk pašas par sevi, un es tiešām esmu gadu gadiem bijis atvērts visam, kas vien klauvē pie manām durvīm. Un kaut kā, jā, ar laiku tu sāc kļūt piesardzīgāks un cieņpilnāk izturēties pret savu laiku. Paturpinot šo tēmu nedaudz, kā ir ar iedvesmu? Tu visu laiku ļauj, lai pret tevi tā informācija kaut kāda un iedvesma nāk, vai tu ieslēdz un tagad es iedvesmojos, tagad es vienkārši esmu mājās un neko negribu dzirdēt? Vai tev visu laiku skan galvā mūzika vai... Neskan. Es esmu sapratis, ka ir kaut kā konkrēti periodi. Ir tādi, kuros man nāk iekšā un tādi, kuros inputs un outputs. Ir kaut kādi brīži, kas sapratu, ka man ir pilnīgs tukšums un man nav... Un ir arī tādi, kad īstenībā nav ne inputs, ne outputs. Ir vienkārši, es sapratu, ne es varu kaut ko pateikt, ne man ir domas, ne arī es kaut ko varu paklausīt, es neko arī negribu dzirdēt. Ir tāds pilnīgs tukšums. Un tas ir labi. Manuprāt, ir labi arī ļaut atpūsties. Tāpat kā ir ieelpa un izelpa. Un kaut kādu brīdi tev, nu, tev nav visu laiku jāielpo vai jāizelpo. Ir kaut kāds brīdis arī svētīgs tas, ka tu ieelpo un vienkārši saprot, kas notiek. Tās ir, man liekas, četras dažādas fāzes. Jā. Ieelpa. Pauze, izelpa, pauze. Un jā, tas ir tā kā četras debesu puses, un katra piedāvā pilnīgi savu. Un tad, kad ir tās sadīja, ka tu izelpoji, rādi no sevis ārā, kas ir tas veids, kā tu sevi sagatavo darbam? Kad tu pats pasaki, ok, tagad strādāšu, vai tas ir tā vienkārši tu apsēdies un sākās, vai tev ir kaut kādas trīs soļi, kā tu pūdzi tam nonāc? Nu, vislabāk jau es jūtos... radoši un garīgi, protams, tad, kad es jūtos arī labi fiziski. Un es ļoti lepojos ar sevi tad, kad es skrienu un eju āliņģī un eju laicīgi gulēt, nelietoju alkoholu, ēdu mazāk saldumus, bet tu tā ir konstanta cīņa ar aizdzernavām. Bet es zinu, ka kas ir pareizā virzienā, un es jūtu, ka šie posmi, kuros es ieslēdzu sevi šo režīmu, nu, tie ir tādi brīnišķīgi apskaidrības brīži. Super. Man liekas ļoti labs brīdis, kur arī pielikt punktu. Paldies, ka klausījies. Šis bija Asketic podcast. Ja šīs tēmas tev ir interesantas un vērtīgas, tad droši arī pierakstieties, lai nepalaid garām nākamās epizodes gan mūsu YouTube kanālā, gan Instagram TV, gan Spotify vai vienalga, kur tu klausies savus podcastus. Var arī droši mums rakstīt uz e-pastu hello@asketic.com par idejām, jautājumiem, kas tev interesē, un kopā veidosim šo podcastu arvien labāk, lai runātu par dizainu, zīmola veidošanu un biznesu, un kā to darīt šeit Latvijā un nestālāk pasaulē.